Latvijas apdrošinātāju asociācijas apkopotie dati liecina, ka šā gada pirmajā pusgadā apdrošinātāju parakstīto prēmiju apmērs ir pieaudzis par 10%, sasniedzot 357,5 miljonus eiro. Arī izmaksātās atlīdzības pieaugušas, konkrētāk par 1%, sasniedzot 219 miljonus eiro. Uz interviju turpmākajās minūtēs mums pievienojas Latvijas apdrošinātāju asociācijas vadītājs Jānis Abāšins. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Ja mēs palūkojamies tajos datos, redzam, ka apdrošināšanas tirgus līdera pozīcijas Latvijā turpin ieņemt veselības apdrošināšanu, arī Kasko, arī OCTA. Bet sākumā jautāšu konkrēti par lauksaimniekiem, jo skaidrs, ka sals sausums pamatīgi ir iedragājis šo nozari. Vai tiek rēķināts, cik lielas kompensācijas no apdrošinātājiem saņems lauksaimnieki par šā gada zaudējumiem? Nu, vēl gluži netiek rēķināts tas kompensācija apjoms, bet fakts ir būtībā neapstrīdams. Tās kompensācijas noteikti būs. Jautājums tikai, cik daudz un cik lielas. Jo, ja mēs skatāmies, teiksim, 22. Gada ciparus, tad 22. Gadā kompensācijās lauksaimniekiem tika izmaksāta aptuveni 9 miljoni eiro. Un 22. Gadā tie laika apstākļi bija tādi salīdzinoši miermīlīgāki ar salīdzinoti 23. Šogad varētu būt vairāk? Nu, paskatīsimies, jo zemniekiem piemīt tāda maza slimība, ja tā var teikt, ka viņi pavasarī skatās debesīs, skatās uz dabas rosību un tad mēģina izpīpēt kādus apdrošināšanas veidus, pret kādiem riskiem tad padrošināties vai nē. Tad līdz ar to daudz, kas būs atkarīgs no tā, ko tad zemnieki pavasarī būs izdomājuši, vai drošināties pret sausumu vai nē. Jo tas klasiskais, teiksim, tas zemnieks, kā tas džentelmeņu komplekss, pret ko zemnieks apdrošina savus sējumus, ir attiecīgi krusa, vētra, lieti, pārziemošana un tādas lietas. Sausums tiek apdrošināts netik bieži. Jā, starp citu, to mums arī apliecināja Maira Dzelzkalai, burmistri no Zemnieku saimes, nesen intervijā šeit sakot, ka maz ir tādi lauksaimnieki, kas apdrošinās pret sausumu vasarā. Un arī viens no iemesliem, ka tas vienkārši ir ļoti dārgi. Iespējams, jo klasika ir, vai teiksim tā, apdrošināšana balstās uz varbūtības teoriju un ja apdrošinās pret šo konkrēto risku, teiksim, ļoti maz klientu skaits, zemnieku skaits, tad attiecīgi apdrošināšana arī ir samērā dārga. Tāpēc, jo lielāks zemnieku skaits pret šo risku apdrošināsies, jo arī šīs apdrošināšanas izmaksas samazināsies. Tā cena varētu samazināties tikai tad, ja būtu vairāk tādu klientu, kas apdrošinātos pret sausumu? Es teiktu, ka jā, jo ja mēs tā skatāmies, teiksim, tā klasiski, ja es teiksim, esmu vienīgais klients un gribu apdrošināties pret vienu kaut kādu ļoti specifisku risku, tad tas ir dārgs pasākums. Ja parādās tas, ko matemātiķi sauc par izkliedi, tad attiecīgi ir varbūtības teorija normāli strādā un apdrošinās tūkstotis, bet atlīdzība ir vajadzīga piemēram tikai 10 klientiem. Tad arī tas normāli strādā. Vai jums ir informācija, piemēram, cik no 100 apdrošināšanas gadījumiem, cik ir apdrošināti pret sausumu? Tā aptuvenā sajūta šobrīd, teiksim, mazliet papētot arī lauksaimniecību lada datus, teiksim, un tam līdzīgas lietas, tā aptuvenā sajūta ir, ka pret sausumu ir apdrošinājušies mazāk nekā 10% no zemniekiem, no kopējā apdrošināto skaita. Un arī, teiksim, mēs skatāmies tos pagājušā gada datus, tad pagājušā gadā tas sausums nebija, bet arī pagājušā gadā tie cipari bija samērā līdzīgi, ka pret sausumu lielākā daļa zemnieku nav apdrošinājušies. Ja. Kāda bija lielākā kompensācija pagājušā gadā, kas tika izmaksāta vienam konkrētam lauksaimniekam? Tādu skaitli nenosaukšu, jo tas ir katra apdrošinātāja individuālajos datos, bet Tas, ko mēs jutām, teiksim, un pārunās ar apdrošinātājiem, konstatējām, ka tās atlīdzības reizēm sasniedza desmitiem tūkstošu, un tie nevis tur mazie desmit tūkstoši, bet tie lielie desmit tūkstoši. Tā kā, skatīsimies, kā būs šogad. Tā pilna skaidrība skaidrs, ka būs tad, kad zemnieks būs nokūlis ražu, un tad skatīsies, cik tad tā raža ir liela, vai tā raža ir pavisam niecīga, vai tur nav kults vispār, vai attiecīgi nokulta, un tā raža ir ļoti laba. Tā kā tie pilnie dati noteikti būs rudenī, bet tas, ka atlīdzības būs, to zemnieki skaidri ir indicējuši, kad prasīs kompensācijas. Jā, un šīs atlīdzības noteikti arī spēlēs ļoti nozīmīgu lomu tajā,
lai, kā atzīmē nozares pārstāvju, šis gads ir vienkārši jāiztur, jo tiešām ir bijis ļoti sarežģīts. Maijā valdība lēma, ka lauksaimniekiem būs pieejams atbalsts sējumu stādījumu arī dzīvnieku apdrošināšanas polišu iegādes izdevumu sekšanai. Tostarp tagad atbalstu varēs saņemt arī par polisu, kas apdrošina pret uguns risku. Bija plānots pirmo iesniegumu kārtu atvērt jūnijā. Vai jums ir kāda plašāka informācija par to? Jā, mums ir plašāka informācija. Mēs redzam, ka šogad salīdzinājumā pagājušo gadu un iepriekšējiem gadiem zemnieku skaits, kuri apdrošinās un ir iesnieguši attiecīgi pieteikumus šīm te subsīdijām, būtībā ir atkal pa saviem procentiem 10-15 pieaudzis. Tā lieta, ja tā var izteikties, iet vairumā. Naudiskā izteiksmē, ja mēs skatāmies, tad attiecīgi ir pieteikumi aptuveni gandrīz 12 miljoniem eiro, par ko zemnieki ir tā kā apdrošinājušies. Nu, un tad attiecīgi ir jautājums, cik no tā visa valsts attiecīgi kompensēs. Tā kā šis te papildus finansējums, par ko mājā šeit ir runa, un tagad par ko ir runa, teiksim, nu skaidrs, kad viennozīmīgi skaidrs tas, kad tas papildus finansējums šogad šajos te ar šiem te meteoroloģiskiem apstākļiem zemniekiem pilnīgi noteikti noderēs. Ja mēs paskatāmies vispār uz lauksaimniecības apdrošināšanas dinamiku, nu teiksim, šeit 10 gadu periodā, kā jūs teiktu, kāda tā ir? Tā ir samērā laba. Katrā ziņā lauksaimnieki apdrošinās aktīvāk, un ja mēs skatāmies, nu tā 10 gadu periodā, es atceros, ka es sēdēju šeit kaut kādus gadus 5 apakaļ un teicu, kad Kurzemē, ne, vai Zemgalē ir apdrošinājušies aptuveni tur 15%, Kurzemē 10%, Latgalē 5%, nu tad šobrīd tie skaitļi ir mazliet atšķirīgi. Ja mēs skatāmies, teiksim, uz sējumiem, tad Zemgalē šis procents ir jau 50%, Kurzemē Vidzemē aptuveni trešdaļa un Latgalē tā ir aptuveni ceturdaļa, kas apdrošina savus sējumus. Tā kā tas ir viens skaitlis. Otrs skaitlis, attiecīgi, ja mēs skatāmies pēc platībām, tad šobrīd ir apdrošināti rupji 350 tūkstoši hektāri, kas ir aptuveni trešā daļa no graudaugu sējumiem. Nu, ja mēs skatāmies, kā tas ir gājis 10 gadu periodā, vienmēr, protams, var gribēt, lai tas progress būtu ātrāks un aktīvāks, bet visumā es domāju, kad tā tendence un viss tā, kā tas ir attīstījies, ir bijis samērā labs. Nu, mēs arī pēdējos gados maz esam redzējuši traktorus krustojumos un pie Rīgas pils, tā kā varam secināt, ka šī sistēma kopumā tīri labi strādā. Jā, nu es arī atceros laiku, kad lauksaimniecības nozares pārstāvi teica, ka apdrošināšanas ir vienkārši nepaceļami dārgas, nu acīm redzami, tad tas viss tiešām ir mainījies labā ziņā. Bet vasara jau otrajā pusē skaidrs, ka ceļošana vasarā ļoti aktīva, kā ir ar turismu nozaru un kādu ainu iezīmē ceļojumu apdrošināšanu pat labam. Ceļojuma apdrošināšana ir tā kā, ja tā var izteikties, normalizējusies, jo, ja mēs skatāmies pēc Covid periodu, tad tur bija nu, tādi amerikāņu, krievu kalniņi augšā lejā, tur gāja ļoti traki, jo tā kā ceļojuma apdrošināšana atguvās, ļoti strauji atguvās, bet visa infrastruktūra, aviokompānijas, lidos tam visam netika līdzi, un tāpēc atlīdzības bija ļoti lielas. Ja mēs skatāmies uz šo gadu, nu, tad attiecīgi ceļojuma apdrošināšana auga pa kaut kādiem plus 15%, kas ir ļoti tā samērīgi un sakarīgi, un atlīdzību pusē arī šis te atlīdzību pieaugums ir samērā normalizējies. Tā kā varētu teikt, ka vismaz spriežot pēc ceļojuma apdrošināšanas statistikas arī šo ķibeļu ceļojot ir daudz mazāk salīdzinot ar gadu vai diviem iepriekš. Ekstrēmi laikapstākļi Dienvidu Eiropā, arī plaši meža ugunsgrēki, to skaita Grieķijā, un Grieķija ir viens no tādiem populārākajiem ceļotāju galamērķiem. Vakar kolēģi Panorāmā vēstīja, apstaujājot turisma aģentūras, ka neviens neatceļ savus rezervētos ceļojumus. Nu, tie es arī jāsaka, ka tie, kas bija atgriezušies no Grieķijas, teica, tur, kur mēs bijām, viss bija kārtībā par laimi, un mēs arī neko vispār gandrīz nenojautām par šiem meža ugunsgrēkiem, bet kāda tad ir situācija šobrīd? Ja cilvēkam ir ceļojums apmaksāts, rezervēts uz Grieķiju, un viņš tagad prāto. Braukt, nebraukt, cik lieli ir riski, vai es kaut ko vispār dabūšu no apdrošināšanas un kādos gadījumos? Nu, es teiktu, ka labākais, protams, ir droši paliekt nedroši, ir ārlietu ministrija ir attiecīgi šīs te ārlietu ministrijas mājas lapā var atrast un paskatīties, kāds kurā valstī tad ir risku līmenis.
un to informāciju vajag izmantot un paskatīties attiecīgi, vai tas ir dodoties uz Grieķiju, kur ir meža ugunsgrēki, vai tas ir dodoties uz kādu valsti, kur attiecīgi ir nestabila politiskā situācija, tā kā šo te risku līmeni vajag papētīt pirms doties un pašiem arī izlemt. Ja mēs skatāmies tā no apdrošināšanas viedokļa, tad šobrīd es teiktu, ka, protams, karstākais punkts ir Ukraina un viss, kas saistās ar to. Jo nu, tur ir vienkārši karš, bet citur, arī neskatoties uz šiem te ceļu mežu ugunsgrēkiem, es teiktu, ka situācija ir samērā miermīlīga un ceļot var samērā droši. Bet ja cilvēks jau tur ir un tas risks uzrodas pats no sevis, tas ugunsgrēks, piemēram, sāks notiek šī evakuācija, tādā gadījumā tur citādāka kārtība apdrošināšanas skatu punktu? Nē, no apdrošināšanas skatu punktu tur nekas diži nemainās. Tāpatās, teiksim, tur ir jāskatās, kāds ir šis te apdrošināšanas segums, jāskatās, ir kāda apdrošināšana jūs esat nopircis, vai šī apdrošināšana iekļauj kaut kādu ceļojumu pārtraukšanu un pret ko šī ceļojuma pārtraukšana ir attiecīga, bet nu, līdz šim attiecīgi vakar pārrunājot situāciju ar apdrošinātāju, viņi teica, ka arī saistībā ar Grieķijas meža ugunsgrēkiem situāciju apdrošināšanas jomā ir ļoti mierīga un papildus kaut kādu pieteikumu par atlīdzībām nu, daudz nav. Ja ir, tie ir esot uz vienas rokas pirkstiem saskaitām. Bet kā īsti ir, ja ārlietu ministrijas mājaslapā konkrēts galamērķis ir atzīmēts kā augsta riska galamērķis un cilvēks tomēr uz turien dodas, nu, un tur kaut kas notiek? Mm-hmm. Vai tad apdrošinātājs sats dažādas izmaksas vai nu, pats vainīgs, kā brauc uz turienu? Ja apdrošinātājs ir pārdevis apdrošināšanu centu konkrētu apdrošināšanas konkrēto galamērķi, un tādī galamērķī nav iestājusies nu, tur kaut kāda pilnīgā force majeure situācija, kas ir absolūts izņēmums kaut kādos apdrošināšanas noteikumos, nu, piemēram, tur ir noticis politisks apvērsums vai kaut kas tamlīdzīgs, tad attiecīgi apdrošināšana, protams, strādā pat tad, nu, ja tie ir meža ugunsgrēki. Tā kā, nu, skatāmies, pētam līdzi un visam vajadzētu strādāt. Savukārt, ja cilvēks, esot tagad šeit pat mājās, noliem, nu, es tomēr to savu nopirkto ceļojumu neizmantošu, man ir bail, ka tas pats meža ugunsgrēks tur sāksies, vai šajā gadījumā atceļot nenotikušo ceļojumu, vai tur ir iespējams saņemt kādu kompensāciju? Nu, tur ir jāskatās, jo visbiežāk, teiksim, mūsu, teiksim, tas apdrošināšana visbiežāk neaizbraukšanas šo te risku vai šo te gadījumu, ka mēs nedodamies ceļojumā, tie visbiežāk ir medicīniski iemesli dēļ. Vai ja tas, teiksim, vai apdrošināšanas sedz neaizbraukšana, teiksim, šāda meža ugunsgrēka dēļ, nu, to ir jāpapēta, to es tā no galvas nepateikšu. Klasiski tā ir medicīniski. Problēma. Lūkojoties kopējos datos par pirmo pusgadu, redzam, ka tādas būtiskākas svārstības nozarē saistītas ar dzīvības apdrošināšanu. Tas pirmais jautājums ir, ko signalizē šis, un otrais ir par veselības apdrošināšanu, kas šobrīd dominē mūsu valstī. Ko jūs, kā asociācijas vadītājs, sakāt par veselības ministras vēlmi sakārtot obligātās veselības apdrošināšanas sistēmu? Oi, nu par dzīvības apdrošināšanu pavisam īsi, es domāju, ka šie te kalniņi, šī te šūpošanās ir saistīta divām lietām. Viens ir tas, kad cilvēki savus uzkrājumus mazliet, ja tā var teikt, sabremzēja un kaut kur arī pavilka ārā. Uz to norāda gan dzīvības apdrošināšanas samazināšanās, gan arī banku statistika, kad attiecīgi pagājušajā gadā karam sākoties tika pavilkt ārā no pensiju fondiem nauda, cilvēki paņēma ārā. Tā kā tas attiecībā par to, par veselības apdrošināšanu, nu, tā ir tāda liels pamatīgs apdrošināšanas veids priekš apdrošinātājiem. Tas, ka valsts savā pusē grib sakārtot valstisko veselības apdrošināšanas sistēmu, nu, katrā ziņā tieši neiespaido šo te brīvprātīgo veselības apdrošināšanu, bet ja valsts, jo valsts finansēs labāk savu veselības aprūpi, jo valstiskajā pusē šī te veselības aprūpe būs sakārtotāka, jo attiecīgi arī privātai pusē būs vieglāk strādāt, būs skaidrāk šie te skaidrāki darbības noteikumi un nosacījumi. Tā kā šobrīd privātie veselības apdrošinātāji ar šo te valstisko sistēmu saistīti praktiski ir minimāli, un valsts vēlme un ministrs vēlme kaut ko tur izdarīt un beidzot sakārtot tādī pusē, nu, katrā ziņā no mūsu puses būtu tikai apsveicami. Ko dažādi temati šorīt pārnāt. Paldies, ka atnācāt pie mums. Paldies par sarunu. Jānis Bāšīns, Latvijas apdrošināšanas asociācijas vadītājs šorīt.